Bet tāpat kā Ukraina neatlaidīgi un varonīgi jau gadu cīnās par savu zemi, arī mēs nedrīkstam palikt vienaldzīgi. Ir jāturpina atbalstīt gan Ukrainas civiliedzīvotājus, gan brīvības cīnītājus. Un Latvijas iedzīvotāji šī gada laikā ir parādījuši, ka mēs visi kopā neesam vienaldzīgi. Mums ir stingra nostāja, mēs atbalstījām un mēs atbalstīsim Ukrainu tās iedzīvotājus. Šorīt uz interviju mums pievienojas Ziedot LV vadītāja Rūta Dimana. Labrīt. Labrīt. Paldies, ka šajā rītā arī esat pie mums. Nu, ziedošana Ukrainai un atbalsts šai valstī un tautai sākās uzreiz pēc Krievijas iebrukuma pašā kara sākumā. Kā ir jums dienā, nu, sekojot līdz, protams, aktualitātēm, ziņām dažādām, kas pienāk no frontes līnijām, vai ir kas tāds, kas nu, tā rada to arī cerību staru tajā visā, kas ir noticis gada laikā un kas notiks? Nu, es teiktu, jā, ka tomēr, lai arī karš ir ieaudzis un kļuvis par mūsu, diemžēl, ikdienu un ikdienā fonā nemitīgi karš, kas, manuprāt, nav pieņemama, bet skaidrs, ka arī Ukraina ir pieredus pie kara, tomēr jāsaka, ka tā palīdzība no pasaules, teiksim, sabiedrības joprojām plūst uz Ukrainu. Un jau kara sākumā, pirmajās dienās, lielākā palīdzība tieši nāca no dažādām pilsoniskās sabiedrības organizācijām visā pasaulē, kamēr politiķi pieņēma lēmumus. Un tie bija ļoti svarīgi brīži tieši kara sākumā sniegt atbalstu, tad nu, šī gada laikā mēs jau esam iemācījušies palīdzēt karā esošai tautai. Un, nu, tā pieredze, es negribu teikt, ka tā ir vērtīga, ja, bet tā ir jauna pieredze. Tā ir pieredze, kā efektīvi palīdzēt, kā vislabāk izlietot ziedotos līdzekļus un kā sniegt to, ko Ukraiņi prasa, kas viņiem vajag, nevis ko mēs esam iedomājušies. Mūsu Latvijas atbalsts Ukrainai ir patiešām ļoti liels. No valsts puses tas ir dažāda veida militārais atbalsts, nodrošinot bruņojumu, nodrošinot ieroču, starp citu, ārkārtīgi nozīmīgi bija tie Latvijas Stingeri, kas bija dažas dienas iepriekš nogādāti uz Ukrainu, palīdzot aizstāvēt Kīvu. Bet tas, cik atsaucīgi izrādījās Latvijas tauta, tas arī ir tāds gaišs stars šajā visā gadā. Un ja mēs varētu palūkoties šobrīd arī tajos ziedojumu sadalījumā, cik tad mēs īsti esam lielā mērā palīdzējuši? Jā, nu mēs pirms šīs te gada dienas beidīgās veicām tādu izpēti un aptauju, cik tad Latvijas sabiedrība kopumā no saviem atsiņiem, no privātas naudas, gan iedzīvotājiem un uzņēmumi ir noziedojuši. Ukrainas atbalsta tie ir 38 miljoni eiro gada laikā. Tā ir milzīga summa. Es domāju, ja mēs izdalītu uz 365 dienām, tad mēs redzētu, ka dienā ir nu, 100 tūkstoši ziedoti bišķiņa rastīti katru dienu. Un tā ir ievērojama summa. Tas, es teiktu, tā parāda mūsu spēju empātiski iejusties citas tautas sāpē, bet, kas, manuprāt, vēl svarīgāk spēja novērtēt tautas pašnoteikšanās tiesības, neatkarību un tiesības pastāvēt savā zemē. Un tieši izjūtot šo te, nu, netaisnību, es domāju, cilvēki rīkojās. 38 miljoni gan Latvijas iedzīvotāji, gan uzņēmēji, gan arī vairāk kā 90 labdarības organizācijas, kā mēs redzam, sniedz šo pabalstu, palīdzības atvainojas. Un kas tad ir tas, ko Ukraiņa tiešām, nu, tās situācijas un laika līnija ir bijis tik gara, ka nevar jau saprast, kurā brīdī, kas viņiem ir visvairāk nepieciešams. Kā notiek tā arī tā koordinācija, kas viņiem tajā brīdī visvairāk ir nepieciešams un ko mēs varam dot? Jā. Tad iesaistīšās šeit uz vietas ir milzīgi, ir pirmkārt radušās ļoti daudz jaunas iniciatīvas, lai palīdzētu Ukrainai, tas pats Twitter konvojs, un mēs saskaidrojām, ka 90 biedrības un nodibinājumi ir iesaistījušies palīdzības sniegšanā, un tad mēs redzējām tās lielākās, protams. Tā no šiem 38 miljoniem 21 miljonus ir aizgājis tieši Ukrainas aizsardzībai. Lai nu kā nu mēs būtu civila sabiedrība, nu mēs saprotam, ka karu uzvar izcīna ar ieročiem un ar aizsardzības lietām, un tad iedzīvotāji un uzņēmumi ir piegādājuši to, kas tanī brīdī ir vajadzīgs īpaši teritoriālām aizsardzības vienībām un brīvprātīgiem. Un jāsaka, piemēram, pirmajā nedēļā no Latvijas iedzīvotāju un uzņēmumu ziedojumiem 500 tonnas dīzeļa degvielas aizgāja uz Ukrainu. Tas ir vesels vilciena sastāvs. Tās bija tās svarīgākās lietas. Un, protams, jā, kā mēs arī redzam, radās daudzas tādas jaunas iniciatīvas, kā dronu, granātu mešanas astītas, ko uzņēmēji un brīvprātīgie printē, kā Twitter konvojs, kas var šīs mašīnas, lai varētu evakuēt. Viss faktiski tas, ko mēs varētu nosaukt, kā tad frontes aizmugura.
ka Latvijas sabiedrība, Latvijas cilvēku un uzņēmumu, protams, arī valsts pārvalde ir frontes aizmugure, kas piegādā to, kas ir nepieciešams. Un pašlaik, piemēram, no tādām aizsardzības lietām es vairāk prasa dronus, jo tiem, diemžēl, ir īs dzīves mūžs. Nevienmēr viņi atgriežas atpakaļ pie sava saimnieka. Termokameras, naktsredzamības kameras, nu jau atkal ir pavasaris un būs jaunas formas nepieciešamības, nu tās lietas, ko neletālās, bet kas ir vajadzīgas aizsardzībai. Tad otra sadaļa ir, kas ir apmēram ja aizsardzībai 21 miljonus no ziedojumiem, tad otra sadaļa ap 14 miljoniem ir tieši humānā un veselības palīdzība. Tātad atbrīvotajās teritorijās, teiksim, vienmēr ir vajadzīga pārtika, higiēnas preces un medicīna, tāpat slimnīca aprīkojums. Un ir arī 2,5 miljonu eiro šeit bēgļiem uz vietas. Ļoti labi atceramies. Ziedojuma akciju dod 5, īstpirms Ziemassvētkiem tā noslēdzās, un rekordliela summa tika saziedot, tiešām kārtē reizi apliecinot to, cik ārkārtīgi atsaucīgi mēs kā cilvēki esam. Mazliet pastāstiet, lūdzu. Cik daudz jau izlietots, kā izlietots, kur šie ziedojumi palikuši? Jā, tad 882 tūkstoši, tūpi 900 tūkstošiem saziedoja, lai palīdzētu Ukrainas bērniem, kara bēgļiem no Ukrainas. Tātad trīs virzienos – gan sociālā palīdzība, gan izglītība, gan medicīna. Nu, mums ir palīdzība lūguši 2000, nu jau 270 bērni, un trešajā daļā jau palīdzība ir sniegta, tātad trejas šajos te nepilnos divos mēnešos. Kāda veida palīdzība? Jā, nu katru dienu ierodās apmēram 20 bēgļu ģimenes uz iedot LV bēgļu centru, un tad mēs ar katru individuāli izrunājam. Ir bērni, kuri nodarbojas ar kādu speciālu sporta veidu, un viņiem vajadzīgs aprīkojums. Ir bērniņi, kas ir muzicē, ir vajadzīgi, piemēram, bija vajadzīga vijole. Ļoti daudziem ir nepieciešams tiešām dators vai telefons attālinātām mācībām. Nu, jāsaka, ka diezgan liela vajadzība arī medicīniskā palīdzība, gan aboterapija, gan fizioterapija, tas, ko valsts neapmaksā, un ierodoties svešā valstī, skaidrs, ka nu, nav zināšanas, kur un kā saņemt, un vajadzīgs ļoti liels tāds arī atbalsts. Un tas, ko mēs no šīs 25 akcijas vēl esam paralēli sākuši darīt, ka mēs sazinā ar Ukrainu palīdzām šīm ģimenēm dokumentēt kara noziegumus pret viņiem. Tātad savācam informācijas, lai viņi varētu sniegt pēc tam liecības un dokumentēt, jo tie stāsti ir tiešām, nu, prātam, neaptverami. Jā, daudz dažādu iniciatīvu. Ukrainas atbalstam portālā Ziedot LV, tagad arī nesenā Turcijas traģiskā zemestrīce. Arī tur Latvija jau ir parādījusi ārkārtīgi lielu atbalstu. Arī, protams, vairāki desmit iniciatīvu, kas skar mūsu pašu iedzīvotājus. Darba pilnas rokas Ziedot LV organizācijai. Bet kas ir tās jūsu pārdomas, kādēļ mēs nepagurstam? Un es gribētu teikt arī nepagursim atbalstīt tos, kam šī palīdzība vajadzīga vairāk. Jā, un starp citu, jūs šodien arī Doma baznīcā lūkšanu lasīsiet. Ar kādām domām jūs gatavojaties tai? Jā, nu, es teiktu, ka tā ir mūsu tā tautas dzīves ziņa, tās mūsu senču brīvības cīņas, kas ir izcīnīts tiešām smagi. Es teiktu, ka tas ir tas, kas tiek nodots paudzes paudzē, tās vērtības, un es ļoti lepojos ar manu tautu. Un es tiešām gribētu aizlūgt par tiem, kas palīdz, jo palīdzēt arī nav viegli. Mēs nogurstam, es domāju, visi cilvēki nogurst no šīs ziņas, bet mēs nepārstājam palīdzēt. Un es tiešām ar tādu, lai arī ir karš, bet es ar tādām labu sajūtu par mūsu tautu, ka mēs neesam egoisti, bet mēs tiešām esam tādi īsti pasaules pilsoņi, bet īsti savas zemes pat.